Nesen ļaunprātīgi izbraukāts lielākais kuršu kultūra vēsturiskais Veckuldīgas pilskalns, kas glabā vēsturi par Kuldīgas pirmsākumiem. Tas ir neatgriezenisks postījums, kur dēļ vēsturiskā informācija vairs nav pētāma, saka arheoloģe Ina Rozentāla. Vēsturnieks visvairāk pārsteidz tas, ka šī nav pirmā reize, kad tā noticis. Iebraukšana pilskalnā ir aizliegta, tomēr vandaļi pamanās barjeras nojaukt. Temats turpina Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Cik viņam ieliņš to vietu atstās te kaut kur kādi 5 seņģi? Uz Veckuldīgas pilskalnu ved vairāki ceļi, bet tāds, kur iebraukt ar lielāku transporta līdzekli, viens. Šī nav pirmā reize, kad domāts, kādu barjeru izveidot, lai tie, kas neapzinās savu nodarījumu vēsturei un pilskalnu izbraukā, te neiekļūtu. Iepriekšējos gadus arī ir bijuši uzstādītas zīmes un barjeras, bet viņas kāds ir pamanījies vienmēr nojaukt. Nu, šobrīd mēs esam atkal atjaunojuši. Vandaļi lielākos postījumus nodarījuši pilskalna vaļņa daļā, atstājot tur dziļas rises. Veckuldīgas pilskalnā kultūras lānis nav bies. Te cilvēki dzīvojuši jau ap 11. Gadsimtu, līdz centrs sāka veidoties tuvāk 13. Gadsimta vidū celtajai Vācu mūra pilī pie Ventas Rumbas, kas ir aptuveni 3,5 km no šīs vietas. Pilskalns glabā liecības par Kuldīgas pirmsākumiem. Par Latvijas teritorijas vēsturi par vairāk nekā 85% vēstures mēs varam spriest pēc saucamajiem lietiskajiem vēstures avotiem. Tās ir cilvēku atstātas pēdas, ko glabā zeme, tās ir senlietas, piemēram, atstātās ēdiena, atliekas, osteoloģiskais materiāls jeb kauli un daudzas citas lietas, ko pētnieki ar konkrētām zināšanām var izpētīt. Un šis kultūras lānis to visu glabā. Un tikko tas tiek pārrakts vai šajā gadījumā ar braucamrīku sapostīts, tas vairs nav atjaunojams, jo tā informācija ir pārjaukta un tā vairs nav pētāma. Šis ir vislielākais kuršu pilskalns. Ziedu laikos apdzīvots bija nevien tā plakums, bet arī līdzās izvietotā 1 hektāru lielā priekšpils un 9,5 hektāra lielā senpilsēta, veidojot nozīmīgu saimniecisko centru. Pilskalns valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā iekļauts jau 1924. Gadā. Te ir arī īpaši aizsargājamā dabas teritorija. Šī gadījumā mēs ļoti rūpīgi izsverot postītāja nodarīto kaitējumu, gan arī dzen īpašnieku veiktos pasākumus. Mēs tomēr nonācām pie secinājuma, ka administratīvās lietas uzsākšanai šeit īsti pamata nav. Bet mēs esam vērsusies pie īpašnieka, pie pašvaldības, pirmkārt, lai tik norobežot tādu braukāšanas iespēja, kā arī, lai tās izbraukātās rises tiktu sakoptas. Kuldīgas novada pašvaldības policijā uzsver, ka atbildība par šādu rīcību ir brīdinājums vai naudas sots no 30 līdz 350 eiro. Ja līdz šim objekts tika apsakots vairākas reizes nedēļā, tad tagad būs iekļauts ikdienas maršrutā. Braucam katru dienu līdz vietai, kur varam iebraukt. Atsevišķi reizes, kad inspektori ienāk ar kājām iekšā, tas ir noteikts viņiem, ka viņam obligāti ir jāienāk, jāpaskatās, jo ja ar automašīnu citur neiebrauks, tad ar kvadracikli iespējams arī ir visādi, ka var piebraukt arī no citas puses klāt. Pēc Nacionālās kultūras mantojuma pārvaldes datiem pērn Latvijā uzsāktas administratīvās lietas par 3 pilskalnu bojāšanu. Ieva Benefelde, Lants Peršvits, Skrundas televīzija.